Šorīt valsts austrumos gaisa temperatūra šorīt pazemināsies līdz mīnus 15 vietām, Alūksnes pusē līdz mīnus 21 grādam, bet arī citvieta valda kailsals un gaisa temperatūra šorīt no mīnus 7 līdz mīnus 13 grādiem. Sals saglabāsies arī dienas laikā un gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 7 līdz mīnus 10 grādiem, valsts austrumos mīnus 13, mīnus 16. Dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, galvenokārt Kurzemē un valsts centrālajā daļā, bet dienas gaitā tie pakāpeniski izklīdīs. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains austrumu puses vējš, līdz ar to šķitīs, ka ir krietni vien augstāks. Rīgā šobrīd mīnus 13 grādi, diena arī gaidāma augsta līdz mīnus 10, mīnus 12 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl būs mākoņains laiks, kas dienas gaitā pakāpeniski skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs sauli. Un nokrišņi nav gaidāmi. Pareizs laiks 8 un 7 minūtes. Šogad ikvienai ārstniecības iestādē informāciju par pacientiem veikto vakcināciju, kas veikta